Re, viss ēters ir te! Jā, savukārt valdībai tūdaļ apritējas pirmais darba mēnesis, un valsts prezidents Egils Levis šodien uz Rīgas pili bija aicinājis koalīcijas partijas, lai runātu par darāmajiem darbiem. Viens no tiem ir Centrālās vēlēšanu komisijas stiprināšana. Turpinamā dar līdzīt. Partijas pie valsts prezidenta devās ar visiem frakciju deputātiem, lai pārunātu šogad veicamos darbus. Viens no tuvākajiem ievēlēt jaunu Centrālās vēlēšanu komisijas sastāvu, bet pēc tam lien par tās pāraudzības modeļu maiņu. Tika rosināts, ka CVK varēs nebūtu neatkarīga iestāde, bet nonāktu tieslietu, iekšlietu vai Saeimas pāraudzībā. Problēma ir resursi, ir īpaši informācijas tehnoloģija jomā, kur mums ir trīs vēlēšanas, bet starplaikos tik daudz resursu varbūt nav nepieciešama, bet ja CVK būtu daļa no lielākas institūcijas, kā teiksim Saima, varētu racionālāk izmantot resursus. Jaunā vienotība Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja amatā apsver bijušās Pasaules brīvo latviešu apvienības vadītājs Kristīnas Saulītes kandidatūru. Jaunā CVK priekšsēdētāja uzdevums būšot padarīt komisiju modernāku un spēcīgāku tehnoloģiju jomā. Partijas iecerējuši šondaļ ar Saulīti tikties, tāpēc pagaidām vēl nesot viedokļi par viņas kandidatūru. Es domāju, ka tas ir koleģiāls koalīcijas jautājums pirmkārt, un ne tikai koalīcijas, tas ir būtu visu frakciju pārstāvju kopīgs jautājums, kas būtu jāskata un jāvirš šajā kontekstā. Jo plašāks atbalsts, jo labāk. Nacionāla apvienība no savas puses kandidātu, kas varētu būt potenciāli Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājs, visticamāk nepiedāvās, mēs esam gatavi apskatīt arī citu kolēģu piedāvātās kandidatūras. Valsts prezidents pēc tikšanās norādīja, ka atbalsta Centrālās vēlēšanu komisijas pārvaldības maiņu. Nevar būt tā, ka ir atsevišķa institūcija, kas darbojas tādā bezgaisa telpā, Un nav īsti kontrols, nav īsti atbildības, un tas var, teiksim, tas ar, teiksim, labu pārvaldību nav īsti savienojams. Prezidenta ieskatā koalīcija darbojas labi, sadarbība ir apmierinoša un ir pietiekami daudz kopīgu tēmu, kuras koalīcija ir apņēmusies risināt. Prezidents uzsver, ka pēc laika vajadzētu atgriezties pie ministru biedru amatu ieviešanas. Levita ieskatā būtu nepieciešami ministra biedri četrās jomās – digitālajā, demokrāfijas, ģimenes un bērnu tiesību, kā arī augstākās izglītības un zinātnes inovāciju un informatīvās telpas jomā. Pat labam šajos jautājumos mums ir ļoti vāja vai nekāda vai ļoti bāla politika. Valsts prezidents arī atklāja, ka pārunājas nepieciešami bija izveidot stipendiju programmu jauniešiem, kuri vēlas studēt kādu no Eiropas Savienības valodām. Tāpat pārunāt ar iespējamie grozījumu partiju finansēšanas likumā, kur lielāks uzsvars tiktu likts uz partijas saturiskās kapacitātes stiprināšanu. Levits atzina, ka šodien nav centies uzzināt, kāds ir partija viedoklis par viņu pārvēlēšanu valsts prezidenta amatā, jo tas vēl esot pāragri. Madar Līcija, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.